Šovakar raidījumā. Kā plānots organizēt satiksmi pie Jēkabpils otrās vidusskolas? Reidā pārbauda kravas automašīnu tehnisko stāvokli. Jēkabpilī šogad uzsākta jaunās ielas posma no Viestura ielas līdz Zaļajai ielai pārbūve. To veic vietējais uzņēmums Siaošu kalns. Šobrīd darbi notiek posmā pie Jēkabpils otrās vidusskolas. Sākoties skolas laikam gan skolēniem, gan to vecākiem, gan mācību iestādes darbiniekiem būs jāsaskaras ar dažādiem satiksmes ierobežojumiem. Nākamdēļ 2. septembrī, kad sāksies skola, praktiski piebraucamās vietas būs no Akmeņu ielas puses, no Draudzības alejas ielas puses un arī pa Jauno ielu no Viesura ielas puses varēs piebraukt. Pirmajā skolas dienā Jēkabpils otrās vidusskolas stāvlaukums būs pieejams auto kustībai, lai īslaicīgi izlaistu skolēnus pie mācību iestādes. Izvērtējot skolas stāvlaukuma ietilpību, iedzīvotāji ir aicināti pirmajā skolas dienā kā pārvietošanās līdzekli izvēlēties sabiedrisko transportu vai uz skolu doties kājām. Iedzīvotāju pārvietošanās nodrošināšanai autobusu galapunktā Torņa ielā kursēs 2., 4., 7. un 9. maršruta autobusu. Savukārt 2. septembrī pirmo klašu skolēni, kas vēl nebūs saņēmuši braukšanas kartas, varēs līdz skolai nokļūt bez maksas. Savukārt, ja skolēni tiek atvesti uz mācību iestādi ar autotransportu, tad jāņem vērā, ka pie skolas stadiona Akmeņu ielā būs izbūvēts stāvlaukums. Tur būs īslaicīgas apstāšanās iespējas ar 30 minūšu ierobežojumu. Lai autovadītāji fiksētu īslaicīgu stāvēšanu, nepieciešams izmantot laika atskaites pulksteni automašīnas priekšējā stiklā. Tāpat vecākiem ar personīgo transportu ir nodrošināta iespēja atvest un izlaist bērnus Draudzības alejas ielas galā, lai tālāk, pārvietojoties kājām pa gājēju celiņu, skolēni nokļūtu mācību iestādē. Savukārt no 3. septembra ir noteikta slēgta automašīnu kustība Jēkabpils otrās vidusskolas teritorijā. Tāpat no 3. septembra posmā no Nākotnes ielas līdz Zaļajai ielai tiek slēgta satiksme privātajam transportam. Jēkabpils novada pašvaldība lūdz iedzīvotājus ievērot satiksmes schēmā norādītās zīmes un pārvietošanās ierobežojumus. Šis ir 2 gadu projekts, kas paredz ielas pilnīgu pārbūvi posmā no Zaļās ielas līdz Viestura ielai. Būvdarbu līgums par jaunās ielas posmu pārbūvi ir noslēgts par līguma cenu vairāk nekā 2,7 miljonu eiro, ieskaitot PVN. Projekta finansēšanai Jēkabpils novada pašvaldība ņem aizņēmumu no valsts. Daudziem kravas automašīnu vadītājiem neplānota pieturvieta bija autoceļa posmā Jēkabpils Līvāni, kur visu dienu norisinājās reids. Ceļu satiksmes drošības direkcija sadarbībā ar valsts policiju veica kontroli, kuras laikā tika pārbaudīts transportlīdzekļu riepu un bremžu tehniskais stāvoklis. Lai nodrošinātu, ka autovadītāji ievēro, lai viss atbilstu tehniskajām prasībām, tiek reiti reidi, lai konstatētu, ka riepu stāvoklis varbūt neatbilst, nav šoferītis ievērojis vai arī bremžu sistēmā kaut kas izgājis no ierindas. Ceļu satiksmes drošības direkcijas darbinieki ar speciālu aparatūru veica mērījumus un pārbaudes, lai noteiktu, vai kravas auto drīkst turpināt braucienu. Mašīnai neko nekonstatēja. Viss ir ideāli un varu strādāt. Ko jūs domājat par šādām pārbaudēm? Vai tādas ir vajadzīgas? Kāpēc gan ne? Protams, ka vajag. Nevar visam izsekot līdzi. Pēc izskata jā, bet par bremzēm ir grūti kaut ko noteikt, ja kāda bremze nedarbojas. Kopumā ir ļoti normāli. Daļai spēkratu neatbilstības netika konstatētas, bet citiem šoferiem nācās braucienu pārtraukt uz ilgāku laiku. Skatoties, kāda veida tie tehniskie bojājumi ir konstatēti, ja viņi ir novēršami uz vietas, mēs redzam, ka tagad tiek mainīta riepa, tātad riepa neatbilda prasībām, tad viņi ir novēršami uz vietas, ja nē, tad firmai jānodrošina. Par atbildību jau laimi atsevišķi administratīvās lietas izskatīšanas laikā. Pārbaudes laikā vairākiem transportlīdzekļiem tika atklātas arī citas problēmas. Konstatēta vaina, ka ir neliela gaisa noplūde. Nu, tūlīt novērsīsim un viss būs kārtībā. Bremzē un viss ir kārtībā. Tā visai mašīnai kārtībā. Cik ilgu laiku jums šis prasīs? Nu, minūtes 5 apmēram. Tikmēr vairākiem citiem kravas automašīnu vadītājiem bija jāsamierinās ar daudz ilgāku gaidīšanu, jo nebija iespējams bojājumu novērst uzreiz. Piemēram, kādam Polijā reģistrētam spēkratam tika konstatēts, ka nedarbojas viena bremze. Ar šādā stāvoklī esošu automašīnu nedrīkst turpināt dalību satiksmē.
Ceļu satiksmes drošības direkcija sadarbībā ar valsts policiju regulāri organizē transportlīdzekļu tehniskā stāvokļa pārbaudes visā Latvijā. Ar Jēkabpils novadā notikušā reida rezultātiem iepazīstināsim kādā no nākamajiem ziņu raidījumiem. Jēkabpils novada Aknīstē kāds 1970. Gadā dzimis vīrietis vadīja Mercedes-Benz markas automašīnu un sadūrās ar pretim braucošo BMW markas spēkratu, kuru vadīja 1988. Gadā dzimusi sieviete. Ceļu satiksmes negadījumā fiziski cieta abi transportlīdzekļu vadītāji, kuri tika nogādāti medicīnas iestādē. Par notikušo valsts policijā uzsākts administratīvā pārkāpuma process. Notikuma vietā strādāja arī valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienas. Nesta darbinieki, kuri sakārtoja ceļa braucamo daļu, kā arī ar vinčas palīdzību automašīnas novilka no brauktuves. Jēkabpils novada domes sēdē deputāti apstiprinājuši nākamā gada budžeta prioritātes. Viena no tām būs pašvaldības līdzfinansējuma un priekšfinansējuma nodrošināšana Eiropas Savienības fondu, pašvaldības vai piesaistīto kredītu līdzekļu finansēto projektu realizācijai. Otrā prioritāte ir sociālā atbalsta pasākumu nodrošināšana sociāli mazaizsargāto iedzīvotāju grupām. Savukārt trešā prioritāte noteikta energotaupības un energoefektivitātes pasākumu veikšana pašvaldības publiskajās ēkās un būvēs. Sākušies asfalta ieklāšanas darbi veloceliņam Sala Jēkabpils. Tas ved gar autoceļu P76 posmā no Salas ciema līdz Jēkabpils pilsētai. Celiņa kopgarums ir 3,92 km, bet platums 2,5 m. Būvdarbus objektā veic SIA Ošukalns, ar ko noslēgts līgums par summu vairāk nekā 1,5 miljoni eiro ieskaitot PVN. Darbi tiek finansēti no valsts budžeta. Lai palīdzētu uzsākt skolas gaitas maznodrošināto un trūcīgo ģimeņu bērniem, Sabiedrības integrācijas fonds sadarbībā ar Eiropas atbalsta fondu aicina pieteikties skolas piedarumu komplektiem – sākumskolas skolēniem un pamatskolas skolēniem. Atbalsta komplektus ģimenes var saņemt Latvijas Sarkanā Krusta Līvāna nodaļā, Rūpniecības ielā 1A vai Latvijas Samariešu apvienībā stacijas ielā 2, uzrādot izziņu par maznodrošinātas ģimenes statusu. Plašāka informācija un saraksts ar komplektu izdales vietām citviet Latvijā pieejams portālā Jēkabpils laiks. 2. septembrī ar zinību dienas pasākumiem tiks uzstāts 2024.–2025. Mācību gads. Ik viens var iepazīties ar pasākumu norišu laikiem katrā no Jēkabpils un Līvānu novada izglītības iestādēm. Piemēram, Jēkabpils valsts ģimnāzijā un Jēkabpils 3. vidusskolā svinīgais pasākums notiks 9. Savukārt Jēkabpils 2. vidusskolā 10. Tāpat Līvānu 1. vidusskolā skolēni tiks sagaidīti 10. Pilns saraksts pieejams portālā Jēkabpils laiks. Miķeļdiena ir latviešu tradicionālie rudens saulgrieži. Tā ir diena, kad beidzas lauku darbi un sākas rudens svētku laiks. Jēkabpils novada pašvaldība aicina līdz 20. septembrim pieteikties Miķeļdienas gadatirgumu, kas norisināsies 29. septembrī no 2009 līdz 15. Krustpils Brīvdabas estrādē. Īpaši aicināti ir amatnieki un mairažotāji ar saviem darinājumiem, stādaudzētāji, kā arī ēdināšanas uzņēmumi. Iepazīties ar gadatirgus nolikumu iespējams portālā Jēkabpils laiks. 31. augustā 2010. Zasas sporta stadionā notiks sporta diena. Tās laikā būs dažādas individuālas stafetes, kā arī komandu disciplīnas, piemēram, tautas bumba un dvieļu volejbols. Vairāk informācijas Jēkabpils sporta centra mājaslapā. 1. septembrī 2011.30. Mežāras skolas stadionā norisināsies sporta diena. Būs gan individuālās aktivitātes, gan pārbaudījumi komandām, kā arī iespējas nopelnīt īpašas medaļas. 1. septembrī 2014. Krustpils kultūras centrā notiks pasākums ģimenēm vēl viens jaunais gads. Pasākumā tiks rādīta multfilma Sirds likums, pēc tās būs dažādas aktivitātes. 2. septembrī Biržu tautas namā būs pirmās skolas dienas pasākums, lai kopīgi atzīmētu jaunā mācību gada sākumu. Pasākuma laikā varēs radoši darboties darbnīcās un piedalīties aktivitātēs. No 2. septembra Jēkabpils novada galvenajā bibliotēkā būs apskatāma izstāde, kas veltīta Renāram Kauperam. Viņš ir dziedātājs, komponists, dziesmu tekstu autors un aktieris, pazīstams kā grupas Prāta Vētra, līderis un vokālists.
Vai jums ir lielgabarīta vai būvniecības atkritumi? Izmantojiet šķirošanas laukumu Zemgales ielā 24.1. Šajā laukumā par maksu ir iespējams nodot lielgabarīta atkritumus, piemēram, mēbeles un paklājus, jauktos būvniecības atkritumus, piemēram, ģipškartonu, flīzes, putoplastu un tapetes, tīros būvgrūžus, piemēram, betonu, ķieģeļus un granti, kā arī riepas. Juridiskajām personām papildus ir jāmaksā par luminiscento spuldžu un logu stikla nodošanu. Ja atkritumus aizved uz mežu vai veic citu atkritumu apsaimniekošanas pārkāpumu, sots fiziskai personai var sasniegt 1000 eiro, bet juridiskajai personai 2800 eiro. Izvēlieties atbildīgu atkritumu apsaimniekošanu un izvairieties no soda. Nogādājiet savus atkritumus uz šķirošanas laukumu Zemgales ielā 24.1 un saņemiet profesionālu apkalpošanu. Ja vajag aizvest atkritumus, SIA Jēkabpils pakalpojumi piedāvā transporta pakalpojumus. Nepieciešamības gadījumā var zvanīt uz tālruņa numuru 29145520. Pata e-veikals. Kokmateriāla iegādes nākamais līmenis. Tagad viss ir viena klikšķa attālumā. Visas specifikācijas, salīdzinājumi un aprēķini vienkopus. Pasūtījumi ātri un ērti. Vēl papildu priekšrocības. Protams, saņem ekskluzīvas atlaides un izcils piedāvājumus www.patatimber.lv. Tiec pie vajadzīgajiem kokmateriāliem par īpašajām atlaidēm nekavējoties.